Šobrīd Krustpils pilī gaisā virmo apetīti rosinoša smarža. Izstāžu zālē apskatām vietējo ābolu audzētāju ziemas šķirņu daudzveidība. Sēlies pusē izaudzēto ražu reģionālās vizītes laikā Jēkabpilī nogaršoja arī Latvijas valsts prezidents Andris Bērziņš. Man šķiet tieši tie ziemas āboli tie pašvērtīgākie. Ja tagad mēs janvāru vidū varam ēst tādas tiešām labas ābolas. Arī prezidentam Andrim Bērziņam mājās ir iekopts augļu dārzs, no kura šajā rudenī ievākta laba raža. Prezidenta mīļākās šķirnes ir jau pārbaudītas vērtības. Man tā ir palicis it kā jau no bērnības, kad kārtīgs baltais dzidrais parastā vecā šķirne, kas ir nedaudz arī ieskādu un sīpoliči, tie mani tomēr palikuši kā tāda sapņa ābola, nekā es tur nevaru izdarīt. Ābols esot viens no pirmajiem augļiem, ko cilvēki sākuši lietot uzturā jau akmens laikmetā. Arī šobrīd neraugoties, ka Latvijas veikalos ir iespējams iegādāties arī dienvidu zemēs izaudzēto, tomēr ābols savu vērtību nav zaudējis. Te nu pat šodien pēcpusdienā bija viens tāds pāris, tādos labos darbos, gados vēl labi divi, un cītīgi garšoja un skatījās un salīdzināja. Un tad man tā pa skaidrs beigās ar viņu runājot, ka viņi tiešām pavasarī gatavojas iekārtot pamatīgu ābļu dārzu, un šodien viņi mēģināja tagad izvēlēties, kāda ziema šķirnis viņi vēlēsies, izejot no garšas īpašībām. Pasaulē kopumā ir vairāk nekā 6000 dažādu ābolu šķirņu, izstādē apskatāmas un nogaršojamas 20. Latvijā droši var teikt, ka populārākā šķirne ir auksis. Auksis tas viennozīmīgi, tas ir top augšgalā, kas, teiksim, pat nav varbūt gluži ziemas šķirne, vēla rudens šķirne, bet vēl jau viņš izsaglabājas uz šo brīdi. Un pārējās ir tā, ko kurš atzīst, kas kuram garšo. Bet vairāk saldākās? Tie, kas ir saldāk ābols. Tomēr jā. Un pamazām nāk uz to, kad ir tās cietās šķirnes, tie kraukšķīgi āboli, jo, teiksim, no veciem laikiem atmiņā ir tas, kad mums bija tie mīksti āboli, teiksim. Bet tagad pamazām tomēr ienāk, kas tas ir tāds modet uz tiem cietajiem kraukšķīgiem. Sēlies pusē ābola audzētāju sola, ka vietējā produkcija cilvēkiem būs pieejama līdz februāra beigām.